Turcijas pilsoņi šodien devās pie balsošanas urnām, lai izraudzītos nākamo prezidentu un parlamentu. Vissīvākā sacensība ar vienu ir starp līdšanēju un vairāk nekā 20 gadus valdījušo prezidentu Recepu Tayyipu Erdoganu un viņa sāncensi Kemalu Kiličdaroglu. Cilvēku aktivitāte visas dienas garumā ir bijusi ļoti liela. Balsotāji devās pie urnām ar ciešu pārliecību par to, kādu turpmāk vēlas redzēt savu valsti. Mūsu filmēšanas grupa Ines Strāzdiņa un Ingus Graudiņš šodien tikās ar vēlētājiem Turcijā, lūk, kāda atmosfēra dienā valdīja vienā no balsošanas iecirkņiem. Mēs šobrīd atrodamies vienā no Ankāras centra skolām, kur ir iekārtots balsošanas iecirknis. Turcijā balsošanas iecirkni lielākoties ir izveidoti tieši skolās, un jāteic, ka ir izmantota pilnībā visa ēka, nav viena zāle, bet ir balsošanas punkti katrā klasē. Un cilvēki šeit balso pēc reģistrācijas pieraksta, tad tie, kas šeit rajonā dzīvo, arī šeit nāk un nobalso. Un tātad rindās šajos gaiteņos cilvēki gaida, kad būs iespēja iet telpā, tie iepriekš reģistrējas un pēc tam saņem vēlēšanu biļetenus un dodas uz vēlēšanu kabīnēm un nobalso. Un šajās vēlēšanās cilvēki balso par divām pozīcijām, proti ievēl parlamentu, 22 partijas sacenšas un prezidentu. Un prezidenta kandidāti 4, par spīti tam, ka viens ir izstājies balsošanas lapā, jebkurā gadījumā viņa vārds ir. Tiešām interese un aktivitāte ir ļoti liela, jo Turcija šīs vēlēšanas ļoti ilgi un pacietīgi gaidīja. Un tagad šī diena ir pienākusi, un mēdz teikt, ka šī ir tiešām lielākā un izšķirošākā politiskā diena Turcijas moderno laiku vēsturē, jo izšķirsies, vai Turcija ies autoritāru ceļu vai turpinās būt demokrātiskāka. Izraugoties nākamo prezidentu Vanu Erdoganu vai viņa sāncensi. Un tātad Turcijas vēlēšana rezultāti jau pirmie provizoriskie būs zinām šovakar, un mēs arī sekosim līdz šeit no Ankāras. Ines Strāzdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Ankāras, Turcijā.